Pagājušajā nedēļā valsts prezidents Egils Levits Rīgas pilī tikās ar sabiedrības pārstāvjiem prezidentūras noslēguma sarunā ar skatu nākotnē, kurā uzsvēra valsts prezidenta lomu strādājot Latvijas valsts ilgtspējas labā. Valsts prezidents atzīmē, viņaprāt, četrus svarīgākos ilgtspējas pīlārus – valsts drošība, latviskums, demokrātija, tās kvalitāte un Latvijas konkurētspēja. Par to, kas izdarīts šajās jomās un kas vēl būtu jāturpina, prezidentūras noslēdzošajā nedēļā valsts prezidenta Egila Levita esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka esat šajā dziesmu un deju svētku laikā pie mums un noteikti sveiciens arī jums šajā laikā. Vai esat jau, kas ir tas, kas visvairāk jau ir izbaudīts šajā laikā un ko tad vēl esat iecerējis svētkos izbaudīt? Man bija tā izdevība izbaudīt dziesmu svētku gājienu. 40 tūkstoši cilvēku gāja man garā. Man liekas, nekad tik daudz cilvēku es neesmu saticis vienā dienā. 9 stundas. Tas bija brīnišķīgi. Tas ir tāda pieturas vieta, pieturas punkts laika plūdumā, ko vienmēr atcerās ik pa 5 gadiem. Es atceros arī visus iepriekšējos dziesmu svētkus. Tā kā tas ir vienkārši brīnišķīga nedēļa, un tas mūs atkal piepilda latviskumu nākamajiem 5 gadiem. Jā, starp citu, mēs redzējām, jūs arī uzdziedāt tīri labi senāk. Nu, jā, es arī, es kaut nedziedu korī, bet tā privāti kādreiz, jā. Var sarunāt, jā. Jā. Jā, nu tiešām 40 tūkstoši dalībnieki no visas Latvijas, arī no diasporas. Kas ir tas, nu, tas raksturojušais fenomens šai tradīcijai, tai kopā būšanai? Kas ir tas pats būtiskākais, ko noteikti vēlties izcelt? Pats būtiskākais ir tas, ka mēs visi latvieši šajā dienā vai šajā nedēļā vienojamies kopā vienā dziesmā. Gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Tas nozīmē, ka mēs šeit, tā ir unikāla vienotības nedēļa. Pēc tam mēs atkal domājam par dažādām lietām dažādi, bet mums ir nepieciešama arī šī vienotība. Un šāda vienotība notiek lielos politiskos notikumos, atmodas laiks. Bet mēs esam organizējuši, ka ik pa 5 gadiem atkal mēs esam pilnīgi vienoti, saplūstam kopā vienā latviešu tautā, vienotā latviešu tautā. Šonedēļ noslēdzas jūsu prezidentūra. Es pieļauju, jūs skaistā laikā. Skaistā laikā uz tādas kārtīgas svētku nots. Vai esat jau tā kārtīgi arī padomājis un izanalizējis par nu, to, ko ir, kāda ir bijusi jūsu prezidenta? Nu, protams, es esmu pārdomājis šos 4 prezidentūras gadus, bet es domāju, ka teiksim, tādā plašākā mērā par Latvijas politisko kultūru, tas ir viens no maniem projektiem, ko es mēģināšu arī tādā vairāk gan akadēmiskākā veidā izvērtēt gan šos gadus, gan vispār Latvijas politisko kultūru kopš valsts atjaunošanas. Kas ir tās 3 lietas, ko ir izdevies pavisam noteikti paveikt no tā, ko bijāt iecerējis šajā amatā? Un kas ir varbūt arī tas, kas, ko tomēr nav izdevies varbūt paveikt, īstenot, pilnveidot to, ko bijāt iecerējis? Jā, 3 lietas ir pilnīgi skaidrs. Ja mēs salīdzinām 2019. Gadu, kad es sāku savu prezidentūru, un tagad 2023. Gadu, mēs varam redzēt, ka Latvija ir kļuvusi drošāka. Mums ir lielāki apdraudējumi no Krievijas puses tagad, bet vēl vairāk mēs esam iesaistīti NATO, un NATO ir vēl vairāk iesaistīta Latvijas drošības nodrošināšanā. Līdz ar to mēs esam kļuvuši drošāk, un man jāsaka, vēsturiski nekad Latvija nav bijusi tik droša kā tagad. Tas, protams, ir jāturpina. Otrais, Latvija kļuvusi daudz latviskāka. Šodien neviens vairs, kā sakot, neminstinās, sakam, mēs esam latviska valsts. Pirms 4 gadiem tas bija kaut kā noklusēti, jeb arī mums bija vēl nērti no koloniālismu domāšanas paliekas vēl. Latviska valsts, Latvija latviska, viss. Mums ir jāskatās, lai tā būtu visās jomās, lai latvieši vairs netiktu diskriminēti, piemēram, darba tirgu, kas ir mazinājies, bet joprojām notiek. Un viss, kas saistīts ar mūsu pašapziņas atgūšanu. Es domāju, ka tur ir arī, zināms, mans nopelns. Trešā lieta varbūt, un ko nav izdevies varbūt arī paveikt, tomēr, vai īstenot? Trešā lieta ir tātad Latvijas konkurētspēja ir pieaugusi.
jo es pastāvīgi uzsvēru to, ka mums nav citu resursu, kā izglītoti, prasmīgi cilvēki. Un tur ir jāiegulda. Prasmes nerodās paši no sevis, un izglītība arī nerodās. Tu nepiedzīmes tikai izglītotas cilvēks. Tur ir nepieciešama politika, tur ir nepieciešama infrastruktūra. Tas ir arī gājis uz priekšu. Ne tik ātri, kā es gribētu, bet gājis uz priekšu. Kas man, teiksim, ko es labprāt būtu, ja tas redzējis, ja tas būtu izdevies, piemēram, mans projekts par valsts padomi. Man liekas, ka mūsu politika nav pietiekoši kvalitatīva. Un šāda valsts padome varētu uzlabot mūsu likumdošanas kvalitāti. Bet saprotams, ka politiķi negrib, lai kāds dod viņiem, teiksim, tādus padomus, kā būtu labāk. Viņi grib visu darīt paši. Tas arī pareizi un demokrātijas viedokļi, bet tev vajag uzklausīt arī kompetentas domas. Un tas mums notiek pamaz. Valsts padome būtu tieši tāda institūcija, tieši vietā un laikā Latvijā. Bet es pilnīgi saprotu, subjektīvi saprotu tos politiķus, kur saka, nē, mēs paši. Tā kā es, protams, turpināšu arī šo ideju virzīt. Cerams, ka kaut kad vai nu šī, varbūt nākamā Saeima to arī pieņems. Jūsu prezidentūra viennozīmīgi sakrita ar ļoti sarežģītu laiku. Vispirms Covid un pandēmija un sabiedrības tiešām milzīga polarizācija vakcinēšanās jautājumos, jo īpaši arī par ierobežojumiem un to, cik strauji un pēkšņi mainījās visu mūsu ikdienu. Pēc tam karš, Krievijas sāktais karš Ukrainā, un te jau atkal citādākā kontekstā, bet tomēr sabiedrības dažādie viedokļi. Un mēs atkal un atkal esam arī ar jums runājuši par to, cik svarīgi tomēr, lai mēs kā Latvija būtu stipra, ir būt arī sabiedrībai vienotai un kopā. Jūsuprāt, cik tad šobrīd vienota ir mūsu sabiedrība? Es jau teicu sākumā, šobrīd dziesmas svētkos latvieši ir vienoti, bet tas nenozīmē, ka par ikdienas jautājumiem mēs arī esam būsim vienoti. Man jāsaka, šis mīts par to, ka sabiedrība ir vienota, viņai ir jābūt vienota demokrātijā, tas tā īsti nestrādā. Demokrātija dzīvo no viedokļu dažādības un no viedokļu sadursmes, un kas ir laba politika, gan no politiķiem, gan arī no jebkura pilsoņa, ir tā, ka mēģina labāko domu virzīt uz priekšu. Tā kā es teiktu, ka principā mēs esam lielos vilcienos vienoti, piemēram, par Latvijas valsts pamatiem. Kā jau teicu, arī viens no maniem pienesumiem ir tas, ka mēs esam vairāk vienoti par to, ka Latvija ir latviska valsts. Agrāk tā nebija. Tagad tas ir skaidrāks, daudz skaidrāks, vēl var iet uz priekšu. Bet ikdienā mums ir patiešām jābūt dažādiem viedokļiem, un tam labākam ir jāmēģina uzvarēt, kas nevienmēr notiek. Vēl dažādi viedokļi, protams, ir par dažādām iekšpolitiskām lietām. Mūsu valstī jūs minējāt šo padomu, ko jums varbūt neizdevās izveidot, bet daudzkārt pieminējāt vārdu politiķi. Un šobrīd pēc valsts prezidenta vēlēšanām 31. maijā, faktiski uzreiz sākās premjera iespējamās paplašināšanas, koalīcijas paplašināšanas sarunas. Nu, tajās gan piedalās tikai divas opozīcijas partijas kopā ar Jauno vienotību un nepiedalās pašreizējās divas esošās koalīcijas sarunas partijas. Bet vai tas nozīmē, ka gaidāms izmaiņas? Izmaiņas ir iespējamas. Es nevaru to pateikt, ka tas būs vai nebūs. Es to rēķinu 50-50. Es domāju, arī pats ministru prezidents vēl īsti nezina, kas viņam izdosies labāk. To mēs redzēsim. Vienīgi, ko es varētu teikt, nevajadzētu šo neskaidrības periodu pārāk ievilkt. Vai nu turpina skaidri, kā sakot, vienojās ar pašreizo koalīciju. Mēs pēc šī turbulencijām tomēr sājām kopā un turpinām mūsu darbu līdzinajā sastāvā, vai tad arī jauns sastāvs, jauna koalīcija un iet tajā virzienā. Galu galā pie budžeta jāķers, vai ne? Jā. Nebūtu labi ar tehnisko atkal sākt nākamo gadu. Starp citu, daudz tiek runāts par ekonomikas transformāciju un var jau pārmest, ka ir cilvēki, kas vienkārši čīkst par to, ka viss ir slikti, bet statistikas dati ir nepielūdzami un daudzos rādītājos Latvija atpaliek un krietni atpaliek gan no Eiropas vidējā, gan arī no kaimiņu valstīm. Vai savas prezidentūras laikā jums ir izdevies saprast tos būtiskākos iemeslus, kāpēc tad atpaliekam? Kāpēc esam tur dažādos topos pēdējās vietās?
Jā, tādēļ, ka attīstība ir, lai panāktu attīstību, ir nepieciešama ilgstoša politika, kas nav tagad vērsta tagad uz nākamo mēnesi, uz nākamo gadu, bet gan uz nākamiem 5 gadiem, uz nākamiem 10 gadiem. Un tieši šāda ilgtspējīga politika mums nav pietiekoši veikta, virzīt uz priekšu. Kā mēs dzīvojam šogad, 2023. gadā, ir rezultāts no tiem lēmumiem, ko mēs pieņēmām 2013. gadā, pirms 10 gadiem, un vēl agrāk. Un, protams, kā mēs dzīvosim 2030. gadā, būs atkarīgs no tā, ko mēs šodien kādus lēmumus pieņemsim. Un man jāsaka, Latvijas politika, un tas ir viena no politiskās kultūras iezīmēm, ir tuvredzīga. Ir tuvredzīga. Tas nozīmē, šodien tev ir jāizdara kaut kas, jāreformē dažādas sektori, bet augļi nāks pēc 5 vai pēc 10 gadiem. Un ja mēs šodien to nedarīsim, tad arī pēc tam nekas nebūs. Es tieši vakar biju vizītē Lietuvā. Mēs pārunājam šo jautājumu, Lietuvas prezidenta nav sēdu. Viņi saka, ka lietuvieši vienkārši domā drusciņ tālāk uz priekšu kā latvieši. Un mēs redzam, līdz šim bija tā, ka, teiksim tā, Igaunija bija gandrīz visur pirmajā vietā, Latvija otrā, Lietuva trešā. Bet tagad Lietuva ir apsteigusi, protams, Latviju, bet daudzos rādītājus arī Igauniju. Jo lietuvieši domā, kā sakot, vai tālāk uz priekšu kā latvieši. Nevis tikai par nākamo vēlēšanu periodu. Tieši tā. Jā, tas, protams, liek aizdomāties. Bet mēs sarunas laikā secinājām, ka skaistā laikā noslēdz jūsu prezidentūras 4 gadi. Kādus ceļa vārdus vēlēsiet nākamajam valsts prezidentam Edgaram Rinkevičam? Nākamie 4 gadi būs grūti, tāpat kā jebkuri 4 gadi, kā bija mani 4 gadi, tie būs citādāk grūti, un es vēlu viņam izturību. Bez tam es vēlu viņam varbūt to politikas stilu, ko es esmu piekopis, tas ir kritiskā solidaritāte pret valdību, Saeimu, pret mūsu demokrātiskā spektra politiskajām partijām. Solidāri, bet kritiski. Vai, prezidenta kungs, varat atklāt, ko darīsiet nākamnedēļ? Pirmdien, piemēram. Pirmdien laikam es vienkārši atpūtīšos un pastaigāšos ar pilsētu. Es pieņēmu, ka saulaina diena. Es tagad vispirms dodos uz Ņujorku, uz Pasaules tiesību kongresu, kur man ir jārunā par digitālajām tehnoloģijām un tiesībām. Un, protams, es runāšu par starptautisko tribunālu, lai notiesātu Krieviju par agresijas karu pret Ukrainu. Pirmdien arī valsts brīvdiena pēc noslēguma koncerta. Visi ir pelnījuši atpūsties, vai ne? Es domāju, ka jūs nebūsiet vienīgais, kurš pastaigāsiet, bet tiešām paldies par sarunu. Es izbaudīšu brīvu cilvēku statusu. Jā, paldies par sarunu šajā rītā un paldies arī par atsaucību un par to, ka bijāt regulārs viests arī mums šeit rīt panorāmā. Paldies, visu labu jums. Paldies, prezidents Egils Levits šorīt pie mums.